Kā jūs varat palielināt sava datora operatīvās atmiņas ātrumu un vai to jums vajag darīt? Ejiet mātes plates iestatījumos, jums vajag restartēt datoru un kaut kādā brīdī ir jāpiespiež poga delete. Jūs varat to visu laiku spiest, jo tas brīdis būs ļoti īs, kad jūs varēsiet to uzķert. Šeit ir advanced rakstīts F7, overclocking, DRAM settings. Šis ir priekš Intel, šis ir priekš Ryzen vai Ryzen, latviski būtu Ryzen. Operatīvās atmiņas, kurām ir tas pieejams, un viņš pēc noklusējuma ir attiestatīts, disabled. Un šeit jūs varat redzēt operatīvās atmiņas ātrumu, DRAM speed. Uz auto ir un iestatīts ir pēc noklusējuma 4800 mega pārraides sekundē. Un šis man ir Ryzen Expo, Šo, ja es paņemšu tagad, atvēršu, šeit ir profils 1, profils 2, divi varianti. Visātrākais ir profils 1. Ja es uzspiežu uz viņu, redziet, 5600. Šie parametri ir vislielākais ātrums, kādu jūs varat iestatīt, tāds kāds ir jūsu tās operatīvajās atmiņās. Vēl jūs varat manuāli palielināt to ātrumu, šeit ir auto, speed. Šeit jūs varat uzlikt manuāli, bet tas nav īsti droši, jo viņš paralēli var neizmainīt šos voltus, kur ir vajadzīgi lielāka, kā arī kaut kādus citus parametrus, Ja jūs nezināsiet savus tās operatīvās atmiņas ātrumu tieši kāds jums ir, un jūs uzliksiet lielāku šeit skaitu, lielāku ātrumu, jums iespējams, kad viņš paliks tas zils ekrāns, un jūs neko nevarēsiet izdarīt, un tad jums viens ir atvienot mātes platē to mazo baterīņu, un pēc tam pielikt viņu atpakaļ, tā kā restartēt visu. Vai arī tādām citām mātes platēm aizmugurē tur ir tāda podziņa, kas restartē, viņu izmaina tos iestatījumus uz sākotnējiem iestatījumiem, Šis ir visdrošākais veids, ja jūs palielināt šeit. Viņš arī izmainīs visus citus parametrus vajadzīgos tādā gadījumā. Šīs memory context restore, tas ir, ka viņš atcerās tos jūsu iestatījumus, ātrāk ieiet iekšā, kad jūs ejat tajā datorā, Pirmajā reizē, kad jūs izmainat ātrumu, jums jāuzliek vai nu disabled, vai nu viņš jāuzliek uz auto, jo viņš tad, kad jūs restartēsiet datoru, viņš veiks tā saucamo operatīvās atmiņas treniņu, kalibrēšanu, viņš iestatīs tos parametrus visus. Ja jums šeit būs enable, tas it kā pieejams, atmiņā palikuši tie jūsu iestatījumi, un viņš tos it kā mēģinās pielietot. Varbūt viņš to treniņu neveiks pienācīgā līmenī, kā es daru, es viņu vienkārši turu uz auto. Vispār ātruma palielināšana padara to datoru nedaudz nestabilāku, Pēc noklusējuma šis iestatījums skaitās visstabilākais, Lai saglabātu šos iestatījumus, jums ir jāuzspiež F10. Ja es uzstādu šo profils 1, kaut kā man parametri atbilst, viņš man neiet, viņš man visu laiku grib pārrestartēties. Es uzlieku profils 2, šeit viņš tad man piedāvā 5200, lai gan uz papīra jāstāv 4800,
un 5200 ir gan arī 10%, jā, tehniski, bet dabā tas esot tikai kaut kādi pāris procenti uzlabojums. F10. Un šeit viņš parāda, ko jūs esat izmainījis no Expo Disabled uz Profils 2. Un šeit jā. Un tagad notiks tā saucamais atmiņas treniņš vai kalibrēšana, jā. Citos gadījumos tas var iet līdz 15 minūtēm. Tā kā jūs esat to izdarījis, vajag vēlreiz pārrestartēt to datoru, jā. Ja jūs gribat pa jaunu, varat ieiet tai mātes plates iestatījumos un pārbaudīt tos parametrus, jā. Nu, lai jūs pārbaudītu tos iestatījumus, jūs varat apskatīties šeit. Gan pirms, gan arī pēc tam. Šeit apakšā uz to balto līniju uzspiediet ar labo peles taustiņu un redziet šādu lodziņu. Šeit ir Task Manager. Un šeit uz šo ikoniņu Performance. Uzklikšķiniet. Un šādiem komponentiem jūs varat apskatīties parametrus, jā. Un video kartēm jūs varat redzēt arī temperatūru. Un šis procentos pārējiem jūs varat redzēt tikai noslogojumu, tikai procenti, jā. Redziet, kāds noslogojums tagad video kartē ir, tāpēc, ka man iet ieraksts ar šo OBS studiju ekrāna ieraksts, jā. Bet temperatūras ir tikai 35 grādi, jā. Šinī gadījumā atmiņu, jā, ja jūs uzklikšķināt uz atmiņu, jūs varat šeit redzēt 5200, jā, mega pārraides sekundē, lai redzētu temperatūras citiem komponentiem. Es, piemēram, esmu lejuplādējis tādu programmiņu, jā. Šeit jūs varat redzēt temperatūras un dažādus citus parametrus, jā, visiem kompjūtera komponentiem. Šeit ir procesors, redziet temperatūras, operatīvās atmiņas 2 gabalas, jā. Un temperatūra arī redzi operatīvai atmiņai. Vienai un otrai. Šie ir tie saucamie cietie diski M2 SSD. Arī temperatūras vienam un otram. Šī ir tā integrētā video karte procesorā. Redziet temperatūras, kādas ir. Un šī ir ievietotā, arī temperatūras varat redzēt.